Vai esat dzirdējuši par amerikāņu kailo terjeru? Tas ir suns, kuram neaug ne spalviņas un kurš vasarā var nosauļoties. Līdzās Meksikas un Peru kailajiem suņiem šobrīd parādījusies vēl viena salīdzinoši jauna šķirne – amerikāņu kailais terjers. Pirmo reizi šāds suns piedzima 1972. gadā Luiziānas štatā, Amerikas Savienotajās valstīs, kur gludspalvainajiem terjeriem piedzima kucēns bez spalvas. Tomēr oficiāli amerikāņu kailā terjera šķirni apstiprināja tikai 2004. gadā. Šie suņi, kuru vienīgais apspalvojums ir tikai uzacis un ūsas, ir viegli kopjami un ļoti piemēroti alerģiskiem cilvēkiem. Šiem suņiem piemīt terjeriem raksturīgs kustīgums un mednieka instinkts. Olgas Makārovas terjeri pagaidām ir vienīgie šīs šķirnes pārstāvji Latvijā. Suņu puika dzimis Amerikā, bet meitene atceļojas no Igaunijas. Tā kā šķirne vēl ir jauna, tad standarts atļauj sunim būt augumā no 25 līdz 46 centimetriem. Tā ir vienīgā šķirne pasaulē, kurā nav obligāti jākrusto spalvainie suņi ar bezspalvainajiem. Šos kailos var krustot savā starpā. Amerikāņu kailie terjeri mēdz būt ļoti dažādos krāsu toņos, izņemot tīri baltus. Visretāk sastopami suņi zilā un persiku krāsām. Kucēni piedzimst ar 2 mm īsu spalvu, kas 2 mēnešu laikā izkrīt. Suņa krāsu var noteikt tikai tikmēr, kamēr viņš ir maziņš, jo tad, kad spalva izkritus, grūti pateikt, vai viņš ir zils vai melns. Gada laikā šiem suņiem ādas krāsas tonis mainās. Meitenīte vasarā bija pelēki melna, bet puika bija brūni melns. Atšķirībā no citām kailo suņu šķirnēm, kuriem nav pilns zobu komplekts, amerikāņu kailajiem terjeriem ir visi zobi. Suņa dzīves ilgums ir apmēram 10 līdz 15 gadi, un viņš ir ideāls kompanjons. Amerikāņu kailais terjers ir diezgan universāls. Der visiem, gan ģimenēm ar bērniem, gan vientuļiem cilvēkiem. Suns ir mēreni aktīvs, diezgan paklausīgs, nav agresīvs un labi izturas pret bērniem. Olgas suņiem ļoti patīk doties pastaigās, tāpēc augstākam laikam viņiem ir savas drēbītes. Pārmērīgi ģērbt viņus nevajag, jo viņiem ir spēcīga imunitāte. Protams, labāka suns pēc pastaigas lieto ir sauss, nevis slapjš. Vēl viena laba īpašība šiem suņiem ir tā, ka viņi ļoti ātri izžūst, un viņus nevajag žāvēt. Lai iegādātos šādu dzīvespriecīgu un rotaļīgu suni, kurš prot saraukt pat pieri, nav obligāti jādodas uz Ameriku. Amerikāņu kailo terjeru audzētavas ir arī Zviedrijā, Somijā un Krievijā, Sanktpēterburgā.